Starp mašīnu rūkoņām un benzīnu smaržu šorīt mēs runāsim par neko citu kā tikai autosportu. Un ticiet vai nē, divas meitenes ir sarakstījušas grāmatu Matīs un autosports. Un vienu šorīt pie mums ir ciemos. Labrīt! Labrīt! Linda, kā gadījās, kā nē, ka tieši meitene izdomāja rakstīt par autosportu? Nu kā, nu jāraksta jau par to, ko tā kā, kaut kā tā kā zin un ko domā, ka arī citiem varētu nu, interesēt. Un tad mēs ar manu draudzeni Lolitu uzrakstījām jau pirms tam iepriekšējo grāmatu par to pašu Matīsu, tikai tad viņš gāja uz teātri. Un tad mēs domājām, nu zvaigznē gribēju šo sēriju turpināt. Un tur ir vēl cits grāmatas par citām tēmām, bet nu, mēs domājam, ko mēs vēl nu, tā kā zinām. Un tad tajā laikā es strādāju raidījumā Ātruma cilts. Vesels 5 gadus strādāju. Un nu, tas bija tas, ko es katru nedēļu. Katru nedēļu man bija jātaisa raidījums pa mašīnām. Arī močiem un visu kaut ko citu. Un kas tur saistīts ar benzīnu, dīzeli un tādām lietām. Un tad nu, mēs izdomājam, nu, ka tas ir tas, ko es zinu, ka es varētu tā kā, to arī pastāstīt citiem. Un to bija svarīgi pastāstīt, tāpēc, ka nu, ir jau forši, mums tur ir dažādi interesanti un slaveni braucēji, tur Fetels un Webers un Ožē un tam līdzīgi, bet ja viņi kādreiz nebūtu bijuši mazs puikas, kas, piemēram, izlas grāmatu vai meitenes, kas izlas grāmatu vai kaut kā citādāk iemīlās tajā autosportā, tā jau mums nebūtu ko tagad skatīties. Un tad tas bija tā kā, gan mēs to varam izdarīt, gan arī tas tā svarīgi un vajadzīgi, un tad bija jāraksta. Tā kā, nu jā, bet nav tā, ka, nu ir jau arī meitenes autosportā, piemēram Karliņš Tāl, un arī pasaulē, jā, viņas varbūt nebrauc it kā tik ātri kā puiši, bet tas nenozīmē, ka viņas brauc sliktāk. Mums divi eksperti izrāva cauri grāmatu, un viņiem kā vienmēr ir jautājumi tieši par to, kā tad tapta un vispārējie jautājumi? Kristofēn. Nu, es gribētu pirmo jautājumu uzdot tādu. Kā bija, kad jūs rakstījāt grāmatu? Kāds bija jūsu izjūtas? Bija baigi sarežģīti. Nu, stipri sarežģīti, tāpēc, ka grāmatā bija nu, limits, vai ne? Viņi nedrīkstēja būt biezāk, kā viņi ir, jo citādi arī, nu, piemēram, gulētiešanas nevarētu paspēt izlasīt. Nu, tā grūti, vai ne? Jāiet gulēt, tad tur vēl daudz kas. Un tāpēc mums bija kaut kā jāizdomā tās tēmas tā, lai ir tik daudz, cik ir atvērumu grāmatā par katru tēmu, attiec, cik vienu lielu skaistu bildi. Nu, tas bija tā kā visgrūtākais, tā bija tā sajūta, ka pāc kā, lai to visu iespiež iekšā, visu lielu autosportu vienā grāmatā. Nu jā, bet nu tad mēs tikām galā un tad jau palika forši. Nu jā, bet lielākās sajūtas bija tādas, ka ir ko teikt, bet nav vietas. Varbūt tas labi, pa daudz ar nevajag. Vai jums tā kā ir kāds nu, tā kā draugs vai pazīstams, kurš trenējas autosportās, vēl kaut ko varētu ieteikt vai kaut ko tā? Nu, draugs vai pazīstams, tie ir būtībā tie visi mani priekšnieki, kas taisa raidījumu Zebru un Ātrumu cilti, tas ir Pauls Timrots, starp citu. Vai jūs ievērojāt, ka šis te mehānicis, kas pavada Matīsu visās gaitās, ne ļoti, bet viņš ir drūstiņ līdzīgs Paulam. Nu, tā kā ieskatās. Ne tā, ka baigi, bet drusk kaut kas tur ir sevišķi šajā bildē, varbūt nē, bet citās, kur viņš tūplānā. Vai tas bija nolūk? Tas bija nolūk, tas bija speciāli, jo nu, viņam vajadzēja kaut kādu seju, viņam bija, nu, nevarēja zīmēt, nē, tā kaut kāds tur cilvēks. Viņam vajadzēja, nu, pēc kā viņš izskatās. Matīs zināms, kā izskatās no iepriekšējām grāmatām. Mehāniķim vajadzēja izdomāt, un tad tā kā māksliniecei tad teicām, nu, ka var pastīties uz Paulu tā kā drusciņu. Nu jā, tātad Pauls un arī Zebras režisors Oskars Miķelsons un Sanita Pelēķi, kas vada Ātrumu cilti, nu, viņi bija tie, ko es katru dienu satieku, un viņi arī ļoti labi varēja izstāstīt, jo viņi gan paši taisa raidījumu un paši arī brauc, viņi arī ļoti labi prot braukt. Un paši pat sacensībās piedalījušies, un tad jā, tad viņi arī bija tie, kam es tā kā prasīju bieži vien padomus, arī viņi bija pirmie, kas to grāmatu lasīja, un lai pateiktu, vai tur nav kaut kas nepareizi sarakstīts. Tad, lai skatītājiem būtu skaidrs, tad šī ir tieši par vēsturi, par autosporta vēsturi? Vēsturīte ir nedaudz sākumā, lai mēs zinātu, kāds viss sākās. Tālajā 1886. Gadā, nu, tātad pirmā mašīna.
Bet tad vēl ir nedaudz vēsturisks ieskats par biķernieku trasi, jo tā mums ir tā lielākā, vecākā un slavenākā trase Latvijā, bet principā tas ir vairāk tā kā par tagadni. Protams, nu, tagad jau grāmata tapusi pirms kādu laiciņu, un arī bija diezgan ilgs laiks, kamēr tā tapa, līdz ar to tās bildes, nu, piemēram, uz Vāka mēs redzam, ja, ka Aivis Egalē brauc rallijā, nu, viņš šobrīd vairs nebrauc ar tādu mašīnu ar tādām uzlīmēm. Nu, tas tā vienīgi tādā ražošanā var būt kaut kāda tāda neliela tāda vēsturīte, kaut kāds pāris gadus vecs. Bet, principā, tas ir par tagadni, par to, kādi tad ir tie dažādi autosporta veidi nu, vēl visām galmēm. Vēl viens precizējošie jautājums, lai skatītājiem būtu skaidrs, par Latvijas autosportu vai par pasaules? Nu, pārsvarā par Latviju, par pasauli tikai tik, cik jā, ka tā pirmā mašīna nu, nebija Latvijā, bet... Vācijā, ja? To jāizlasa. Vācijā. Un beigās ir nedaudz arī pieminēta Formula 1, jo nu, tas ir, nu, protams, pirmais, pa ko viss iedomājas, varbūt izdzirdot vārdu autosports, tad tur uzreiz ir formulas. Bet arī nav rādīta tieši lielā Formula 1, bet formulas, ar kādām Latvijā arī ir braukts kādreiz senāk. Un šobrīd arī sacensībās ir tādas atsevišķas vēsturisko formulu klases, tā kā mazas formuliņas arī šeit var redzēt. Pāršrā pa Latviju un nedaudz pieminējam arī, ka Oskari braukā pa ārzemēm. Arī tagad tieši ļoti labi Dakarā nostartēja. Mhm. Kas bija tas, ko, puiši, jūs izlasot grāmatu, ieguvāt tādu noderīgu? Nu, es ieguvu vairāk zināšanas par vēsturi, par, piemēram, par kad pirmo mašīnu bija izgudrojuši par noteikumiem, kas jāievēro ne tikai tur pat trasu noteikumu, bet arī kas jāievēro uz ielām. Un nu, to bija tas, ko es biju ieguvis no grāmatas. Artur? Man tā kā es ieguvu, nu tā kā es nezināju, ka ir tik daudz nu, autosportu veidi, nu kā nosaukli un tā. Vēl, jā, kā jau teica Kristofers, es ieguvu nu, tikai ne pa autosportu, bet man patīk, ka tur arī bija pa ielām un tā. Lindi, jūs stāstījāt, ka jūs ļoti daudz ko zinājāt jau par autosportu kā tādu, pirms jūs sākāt rakstīt šo grāmatu. Bet kas bija tie pārsteidzošie fakti, kas pārsteigums bija jums rakstot, ko jūs uzzinājāt? Jo jūs taču daudz gadī vēl kaut ko pētījāt klāt, vai nē? Nu, vairāk tas jau bija tikai tādu savu zināšanu apkopošana, varbūt tikai tā kā, nu, apstiprinot tās zināšanas, piemēram, tur, kur vīri brauca tām mašīnām pa dubļiem, nu, tā kā es pārbaudīju, kāda tad tur tieši noteikumi ir tajās sacensībās, lai nesastāstītu kaut ko nepareizu, vai precizēju kaut kādus faktus, vai precizēju no cik gadu vecuma, tad kur tur var braukt. Bet vairāk tas bija tāds tā kā jau esošo zināšanu nu, apkopojums un tiešām atmetot lieko, jo tā, nu, taisot, teiksim, raidījumu un interesējoties par to visu, kas tur apkārt autosportam notiek, ir jau vēl viss kaut kāds detaļs, kas varbūt tādos lielos vilcienos pamatām, kas nav nemaz tik svarīgs. Tas vairāk bija jā, tiešām tāds savākt visu, ko es zinu, bet tad nu, atstājot tikai interesanto, jo pa visu runāt jau nu, gluži arī nevar. Tā. Puiši, jūs pamanījāt, ka grāmatā ir divas autors? Ka grāmatas sarakstījies Lolita Grāvīte pareizi un Linda Ģīva. Jā. Kā jūs domājat, kāpēc ir divas autors? Tik plāna grāmatiņa un divas autors, Kristofēr? Jo tur ir, es atkal ir runa, ņemšu to vēsturi par to, kā vajag izdomāt dažreiz arī autoram. Nu, kaut kāds detaļus varbūt tās kaut ko palīdzēt ilustrēt. Nē, ilustrātori ir cita. Nu, jā, es sapratu. Tad ir trīs, kas ir veidojuši šo grāmatu. Nu, tad, jā, divas. Nu, par to vēsturi, kad autoriem jāzina, tad laikam ir par vēsturi vairāk, jo viena autora diez vai zinās tik daudz pa vēsturi, tad jau jābūt galvā ir. Nu, man liekas tas
Tad, kā tu domā, kāpēc divas autors? Nē, varbūt tāpēc, kā otra izstādē tajā raidījumā. Tā kā. Nu, viņi tur tā kā palīdzēja, bet tieši raidījumi viņi netaisīja, bet viņi arī paziņa visu tos. Varbūt tāpēc, kā viņa, nu tā kā, varbūt kā aizmirst un tā, viņa pielabo un tā palīdz to, ko nesin. Nu, kā tad Linda bija? Kura daļa tad ir Lolitas sarakstīta un kura ir jūsu daļa sarakstīta? Nu, vairāk bija tā, ka šajā grāmatā tieši tas tieši burtiņus vairāk rakstīju tā kā es. Jo savukārt iepriekšējā grāmatā par teātri, tur tajā brīdī tieši Lolita tā kā strādāja, viņa tur bija uz vietas un viņa visu varēja tur tā vairāk pārzināt, bet šeit es biju tā kā uz vietas. Tieši tuvāk tām mašīnām un mums tolaik arī tieši tas ātruma cilvēks birojas bija motoru muzejā. Ja nu kas es varu aiziet vienkārši apstīties pie tām mašīnām. Un tad jā, es rakstīju vairāk to tekstu, bet viņi bija tā, kas domāja idejas, jo vienam jau nu, diezgan grūti, tu kaut ko izdomā, kā tu vari zināt, vai tas tā kā strādā, vai tas vispār ir interesanti. Tad tu uzreiz saki otram, abi apsēžās kopā, domā to liekam, to neliekam. Viens, teiksim, es uzrakstu jau tos burtiņus, tekstu, viņi izlasa un saka, jā, bet nu, tas te varbūt tā īsti nedara, to ņemam ārā, vajadzētu vēl kaut ko tādu, es saku, uzrakstu kaut ko tādu, piedāvāju viņai, tad nu, kopā jā, var palīdzēt, var aprunāties un tiešām var paprasīt galvenais, vai, nu, vai ir foršs vai nav, tā kā varam šito drukāt, jā, nu šito varam, vai, un nē, to ņemam ārā. Kā jūs domājat, divas rakstnieces strīdās vai nestrīdās savā starpā? Es domāju, kā nestrīdas. Ka viņas tā mierīgi apspriež pie kafijas tas? To... Nu, par to es gan šaubos, es nezinu, nevaru pateikt. Bet tu saki, ka nestrīdas, Ardo, kā tu domā? Varbūt tomēr, nu tā kā strīdas par to, nu tā kā vienu izdomājas citu kaut kādu teikumus, citādākus, otru citādākus. Nu kā ir, Linda? Bija strīda un par ko? Nu nē, mēs jau parasti, mēs ar Lolitu gandrīz, es domāju, vai mēs kādreiz Lolitu vispār esam strīdējušās kaut kādu, mēs pazīstam vienu otru kaut kādus 12, 13 gadus, tad es vispār neatceros, ka mēs būs strīdējušās, bet, nu ja par strīdiem sauc tādu, pāc, kā mēs tagad te taisām, tad visvairāk, laikam, tādas strīdēšanās varēja būt tieši tajā brīdī, ka bija jāmeklē bildes. Jo bilžu daudz, bet tāpat laikā nevis der. Un tad kā lai izvēlās, vienai patīk viena mašīna, savukārt man varbūt. Es saku, nē, liekam, ai, Vēgli, viņš tur bija čempions tajā gadā. Lolitai varbūt ir vienalga, ka viņš bija čempions, jo citu mašīnu viņa šķiet smukāk. Nu tā. Bet tā, tas tur vispār kaut kur brauc otrajā desmitā. Jā, bet tik labi izstāst, saka, nē, liekam, ai, Vēgli, nu tādā bet garā. Bet tas bija tāds radoši. Nu, protams, mēs šobrīd aprunājam Lolita, bet mēs, Linda jau teica, kā ir tāds motoru muzejs. Jā. Latvijā, jā. Vai ne? Jā. Kādi jums, bet pirms mēs ķeramies klāt motoru muzejam, kāda ir jums ikdienā saistība ar automašīnām? Varbūt pat ar autosportu, puiši. Ir kaut kāda saistība ar mašīnām? Nu, ne uz sporta mašīnām. Ar sporta mašīnām nē, bet vispār? Vispār ir. Kāda? Nu, piemēram, ja domā, kā, piemēram, kaut kur aizved kaut ko, tu, piemēram, tev dažreiz tētis, ja tu esi brīvlaikā laukos, varbūt tev viņš iedod stūri pastūrēt. Tikai stūri tā noņemt, pastūrēt? Nē, es domāju mašīnu ar viņu. Tādi, jā, tad ir saistība ar mašīnām. Un kas tavuprāt ir svarīgākais mašīnā? Tu padomā, un tikmēr Arturs varētu atbildēt par to, kāda tevi saistība ar mašīnām. Man tā kā, nu, ikdienā, piemēram, kaut kur brauc uz treniņiem un tā, aiziet dažreiz uz ballītēm, kur ir, nu, piemēram, tā kā tas četras reizes bijis motoru muzejā ballītēm. Tas tieši. Tāda. Mhm. Nu, un kas bija svarīgākais tev prāt mašīnā? Nu, braucot, es domāju, pa noteikumiem. Mhm. Pa noteikumiem. Saistībā ar noteikumiem. Tev, Artur? Ar drošību un noteikumiem. Par drošību.
Bet Lindai bija galvenais, ka mašīna ir skaista. Tas ir viens no galvenajiem. Tas ir, nu, tur jābūt tie sarakstiņā. Jo, re, kā es atradu, kur mēs tad, kad grāmata bija tikko izdot, mums bija prezentācija, un mēs, nu, dāvinājām grāmatas ar ierakstu. Un te ir rakstīts, ka ātrums plus aizrautība plus drošība ir autosports. Nu, tā tad jābūt, nu, jā, lai ātri, bet lai droši, un galvenais, nu, aizrautība, lai patīk. Tas ir galvenais. Un, nu, jā, tas jau ir tās mašīnas, tas ir tas autosports šajā gadījumā. Bet var bez sporta ar vienkārši braukt. Griežamies pie grāmatas Matīss un autosports. Kristofer, kāda ir tava mīļākā vieta šajā grāmatā? Man mīļākā vieta ir ar mažām modela mašīnītēm. Un es izlasīšu fragmentu. Mehāniķi aicina izvelkt no lielā kombinzona kabatas mašīniņu un ielikt trases celiņā. Šo mazo auto es uzbūvēju pavisam nesen. Tu būsi pirmais, kas to izmēģinā trasē. Rādi, ko māki. Mehāniķis smaidot sniedz Matīsam madības pulti. Zenis to drosmīgs atver un spiež pogu. Žiju! Mazais auto aiztraucas, bet trešā īpaši asajā līkumā izlido no trases un nokrīt tētim un brālītim pie kājām. Drosmīgs sākumā puijas. Mehāniķis lepas iesmēs un mierīgs skaunējošos Matīsu. Pirmajā mēģinājumā nemaz nav tik slikti, bet ja gribi iepazīt autosportu, tev jāiepazīst arī jāiepazīstas arī ar noteikumiem. Artur, kāda ir tava mīļākā grāmatas vieta? Man mīļākā grāmatas vieta ir Drag Race. Kā izlasīšu fragmentu. Pa nelielu trases posmu līkočiem braukā jaudīgi auto. Nē, tik drīzāk slidenās pa asfaltu. Izskatās, ka stūri šo mašīnu īpašnieku grozi daudz vairāk un straujāk nekā citos autosporta veidos. Mēs ar tēti bijām uz kino. Matīs sāka aizrautīgi strādāt, stāstīt. Tur rādīja filmu, kurā līdzīgas mašīnas sacentās ar ātrumu. Divi braucamie nostājās uz starta, nokūpēja riepas, bet nebija neviena paša pagrieziena, tikai gara taisna iela. Aha, tā bija filma par Drag Race, paskaidro mehāniķis. Izskatījās tik vienkārši. Spied gāzi un traucies pa taisnu trasi, vai ne? Taču ļoti svarīgs ir mašīnas tehniskais stāvoklis un braucēji prasme strauji uzņemt ātrumu. Drag Race nav nākamā akļa, kurā tu var censties savas kļūdas izlabot. Uzreiz ir klāta finiša. Drag Race ir tas, kur brauc pa taisnu ielu. Un cik ātri vien var? Cik tas ir sporta veids būtībā, kurā ir tikai starts. Kurā starts un viss? Jā. Nu, jā. Jā. Kurš bet? Vai tu gribētu braukt Drag Race ārto? Man labāk patīk citi sporta veidi nekā. Bet autosports īsti tā kā nē? Nē, nē. Vai pamēģina? Ar kartingu, piemēram. Tu tieši tagad labi sanāk, es domāju. Muška forši, jo ja tu jau neesi pamēģinājis, tad nezinu. Nu jā. Kā tu? Kā tev autosports? Vai tu gribētu piedalīties? Es gribētu, bet sāku, kas būtu izjautas, negribētu. Bet tagad, kamēr es esmu bērns ar kārtingu, es gribētu. Es vienreiz biju, senāk es biju Go Planetā, un tur es ar kārtingu biju izbraucis. Diezgan aizraujoši bija. Linda, kāda ir nākotnes plāni? Jūs stāstījāt, ka grāmata ir ļoti plāniņa, ka visu nevarēja salikt, bet gribējās tik daudz salikt. Varbūt, ka ne Matīs turpina stāstīt par autosportu, bet kāds cits? Jā. Kā tāds jautājums? Jā, var. Es nezinu, es kaut kā šobrīd par to neesmu domājusi, bet, nu, manuprāt, tagad būs visādi liela notikuma arī priekšā, tā pašā. Motoru muzeja tā kā izremontētās pilnīgi ritīgas superīgās ēkas atklāšana un biķernieku trasē arī būs remonts.
Līdz to tur arī būs turistīsies, nu, tā kā, kā varētu teikt, tā kā Eiropā, ja? Un tad es domāju, uz to laiku kaut ko varētu padomāt. Es vai kāds, bet nu katrā ziņā autosportā visā tādi interesanti notikumi, man liekas, priekšā Latvijā. Kaut gan tas viss ir dārgi un tā, un naudiņas nav, bet man liekas, ka tāpat viss kaut kas notiek un ir. Bet tad jūs varējāt sadalīt, tad Lolita varētu rakstīt, piemēram, par motoru muzeja grāmatu, un tu varētu rakstīt par biķenietu trasi vai otrādi. Un sanāk divas grāmatas. Bet es arī gribu par motoru muzeju, vai gan par trasi, gan par motoru muzeju. Bet tad mums vienkārši jāgaida, kad būs uzrakstījis jaunu grāmatu. Ko vajadzētu lasītājiem atcerēties, lasot šo grāmatu un domājot vispār par autosportu? Ko tu novēlētu mūsu skatītājiem? Nu, atcerēties, kas arī te pašā sākuma daļā jau arī tāda nodaļa par drošību. Ka autosports tas viss ir baigi forši, un kamēr tu esi tāds maziņš un tu par to tikai lasi vai skaties sacensības televizorā vai ej tur ar tēti un mammu sacensībām, tikmēr tur tā par to drošību varbūt nav tik daudz jādomā, tikmēr var vienkārši priecāties un tā. Bet tā, ka sāk pats mēģināt nu, braukāt, iespējām, pa lauku ceļu ar tēti, tad jāatcerās, ka ātri braukt ir forši, bet vēl foršāk ir braukt ātri un droši. Un, nu, jāzina, jāprot aprēķināt to savu meistarību ar to ātrumu un jāzina visu tie noteikumi. Tas, man liekas, ir ļoti svarīgi. Un vēl lasot grāmatu, ir, te katru nodaļu sākas ar tādiem, tā kā, ar to, kā saka, mašīnas. Nu, mašīnām ir neiedomājami daudz dažādu skaņu, katrās sacensībās ir savs īpašais troksnis. Vispār autosports ir ārkārtīgi trokšņains, tur skatoties pa televizoru liekas tā mīlīgi un jauk un uzlikt mūziciņu apakšā un vispār ļoti lieliski, bet tagad nonāc sacensībās, tad tur ir tiešām liels troksnis. Un tad katra nodaļa arī sākas ar to mašīnu troksni, katram ar savu, un tad es domāju, lasot pašam vai lasot priekšā, var arī mierīgi skaļi pamēģināt, kā tad tās mašīnas tur skan. Nu, tā lai interesanti. Tad izjūtas jau būs tādas jā, trasē. Mēģināt atdarināt jau trasē. Ko jūs, puiši, ieteiktu pirms lasa grāmatu vai lasot grāmatu skatītājiem? Tieši šo grāmatu? Jo jūs esat eksperti par šo grāmatu. Pirms lasa, nelasiet, nu, tā kā nevajag lasīt kaut ko citu par autosportu, šeit var visu uzzināt. Nu, vairāk, parasti vairākās grāmatās ir nu, par katru tēmu, bet šeit pa visām tēmām. Kristofer? Es ieteiktu pirms lasot grāmatu, lai atceras, kā lai iejūtas, ja tu nevar aiziet motoru muzeju vai kaut kur citur, piemēram, skatīties, es tev ieteiktu iejusties Matīs vai mehāniķa vai kāda cita vietā un izjust to, kas ir viņiem, nu, kas Matīsim gadus. Mēģināt lasot, izjust, tās izjūtas. Nu, mans vēlējums ir tāds, ka sākumā paņemt grāmatu, izlasīt, uzzināt kaut ko pa autosportu, tad doties uz kartingu trasi, kā teica Linda, izmēģināt, vai kartings der vai neder, un tad pamēģināt kādreiz braukt jau sacensībās ar sporta mašīnu. Jo, kā saka, ir tāds teiciens, kartings ir autosporta pamats. Un, kā redziet, grāmata nav tikai par princesēm un par prinčiem, bet grāmata var būt arī par kārtīgu sporta veidu autosportu. Nu, ko skatītāji, tiekamies nākamajā nedēļā, kad jau šķirsīsim citu grāmatu. Atā!